Mūsdienās aizņemties ir ļoti viegli. Internetā atrodams vesels lērums mājaslapu, kurās izsniedz aizdevums jeb tā dēvētos ārtos kredītus. Tiesa bieži aizņemoties šādās mājaslapās kredītņēmēji ir pakļauti ne tikai augstām procentlikmēm, bet arī citiem riskiem, jo parādās arvien vairāk ātro kredītu izsniedzēju, kuru darbība nepakļaujas Latvijas likumiem, jo reģistrēta ārvalstīs. Uz sarunu par šiem jautājumiem esam aicinājuši patērētāju tiesību aizsardzības centra vadītāju Baibu Vītoliņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vai un kā jūs redzat šobrīd to iespēju apturēt tātad šo te ātro kredītdevēju darbību, kuri ir reģistrējuši savu darbību ārvalstīs? Jūs domājat to kredītdevēju, kas šobrīd piedāvā patērētājiem kredītus, bet nav saņēmuši licences. Jā, kuri ir mājaslapa internetā, bet it kā viss pat latviski uzrakstīts, bet Nu, šobrīd faktiski patērētāju tiesību aizsardzības centrs jau ar šiem uzņēmumiem strādā vairākus mēnešus. Un pamata lieta, ko mēs izmantojam, ir sadarbība Eiropas Savienības dalību valstu starpā, kur otrai dalību valstī, kurā ir reģistrēts komersants, ir jāveic darbības, lai pārtrauktu pārkāpumu citā dalību valstī. Tā kā tas ir viens pasākums, ko mēs veicam, un faktiski arī vēl viens pasākums ir sarunas ar maksājumu pakalpojumu sniedzējiem, lai nepieļaut šos te maksājumus, tādējādi nobloķēt kontus un nevarētu šo te pakalpojumu faktiski sniegt. Cik šādā veidā jau izdevies apturēt nelegālo kredītu devēju darbību? Tā tieši mērīt, cik ir apturēt, man ir grūti pateikt, bet nu, ir kredītdevēju mājaslapas, kurās vairs nav iespējams paņemt kredītus. Bet kopumā par nelicenzētajiem kredītdevējiem patērētāju tiesību aizsardzības centrs ir piemērojis 12 gadījumos administratīvos sodus. Runājot par šo nelegālo kredītdevēju apkarošanu, Latvijas Nebanku kredītdevēju asociācija izteikusi viedokli, ka tā netiek pienācīgi veikta vai bez tā, ka varbūt ir iespējams sarežģītas sarunas ar ārvalstu drošības sargājušajām iestādēm, ir vēl kādas grūtības, kas traucē apkarot ātri un efektīvi šos nelegālos kredītdevējus. Nu, būtībā, protams, ka tāda nelegāla kredītdevēja apkarošanai būtisks ir iestādes pilnvaras un tādas tiešas pilnvaras patērētāju tiesību aizsardzības centram aizvērt mājaslapas šobrīd vēl nav spēkā. Ir pieņemta grozījuma negodīgas komercprakses aizlieguma likumā, kuras stāsies spēkā tad, kad izdarīs grozījumus Latvijas administratīvā pārkāpuma kodeksā. Bet te man jāsaka, ka Latvijas Nebanku kredītdevēju asociācija rīkojas ļoti pretrunīgi, ņemot vērā, ka tā likuma projekta izstrādes tieši, kur bija iespēja paredzēt patērētāju centram aizvērt mājaslapas, asociācija bija viens no stiprākajiem pretiniekiem tam, lai patērētāju centram nebūtu šāds te pilnvars. Tā ka reizēm komersantiem arī tās vēlmes ir tādas ļoti divkosīgas, ko tad mēs īsti vēlamies, lai centram ir pilnvars un var apturēt, vai tomēr, lai viņam nav pilnvars un viņš nav spēcīgs. Bet vai šī te, nu, šo te nelicencēto kredītdevēju darbība ir tāda labi organizēta un sistēmiska, nu, ka tāpēc arī varbūt ar to ir grūti cīnīties? Tas būtībā ir jauns šī gada faktiski tāds solis. Šie te ārvalstu kredītdevēji faktiski uzskata, ka ņemot vērā brīvus pakalpojumu kustību Eiropas Savienībā, viņiem nekāda licence nav vajadzīga. Līdz ar to es domāju, ka tas ir īslaicīgs. Tātad, nu, būtiski, teiksim, šādi vairāk uzņēmumi, es domāju, ka tas varētu būt īslaicīgs pasākums. Ko iedzīvotājiem vajadzētu atcerēties pirms iespējams piekrist šādu nelegālu kredītdevēju pakalpojumiem? Nu, pamatā jau patērētājs ir zināmā mērā, viņš jau to naudu saņem un tādi šausmīgi lieli riski sākotnēji neliekās. No otras puses, nu, ja kredītdevējs nav uzskatījis par nepieciešamu izpildīt likumu un licencēties, tad varētu būt jautājums, kāds tad būs tās parāda piedziņas metodas gadījumā, ja tāda situācija radīsies. Manuprāt, tas patērētājiem ir viens no lielākajiem riskiem, ka šīs te attiecības faktiski nav skaidrs. Bet kas ir tas, kā var viegli atpazīt, nu, kurš tad ir licencējies un kurš nav? Nu, visiem liekas, varbūt tur jāiet, kur lai es meklēju, vai tā tur licence ir īsta, varbūt tur arī nopulcēt kaut kāda licence. Nu, kā tiešām cilvēks var būt drošs? Nu, visvieglākais, protams, paskatīties patērētāju tiesību aizsardzības centra mājaslapā. Mums visi komersanti ir licencētie norādīti. Parasti arī komersantiem ir mājaslapā šīs te licences norādītas. Un minētiem komersantiem nav mūsu licences mājaslapās, tā ka to tur var uzreiz redzēt. Var arī redzēt, ka tie ir ārvalstu komersanti. Jo tur visi kontakti ir norādīti. Daudz sūdzības saņemat par šiem te
kredītdevējiem? Nē, faktiski neesam saņēmuši sūdzības. Tad cilvēki paši principā nevērš. Es domāju, ka zināmā mērā tas ir mazliet izpūsts burbulis, ka tas ir šausmīgs bizness šeit, jo mēs esam arī vērtējuši tos apjomus, kādi ir mūsu skatījumā. Tur nav būtisks. Kādi ir tie apjomi? Nu, to mēs tā publiski nevaram izpaust, bet tas nav nekas būtisks. Runājot par vēl šādu kredītu došanu un ņemšanu, ir tāda kompānija Mintos, kuras darbības princips ir pilnīgi jauns Latvijai. Tā ir interneta palīdzība apvienot cilvēkus, kuri grib aizdot un cilvēkus, kuri grib aizņemties. Un būtībā tad cilvēki aizņemas no citiem cilvēkiem. Esat aicinājuši šī biznesa darbību pārtraukt. Kā vērtējums šis gadījums un vai pieļaujot kādu dialogu vēl ar kompāniju? Būtībā visvairāk mūs uztrauc tas, ka komersants ir izņēmis patērētāja tiesību aizsardzības centrā licenci un pasniedzot šo te pakalpojumu pirmajā reizē pasniedz tā, it kā būtu šo te pakalpojumu saskaņojis ar patērētāja tiesību aizsardzības centru licences saņemšanas procesā. Licence ir izsniegta tikai attiecībā uz hipotekāro kredītu sniegšanu tajā mirklī. Un līdz ar to šādu pakalpojumu mēs vispār nebijām vērtējuši. Tas jau ir viens, kas faktiski, manuprāt, neraksturo labi uzņēmumu, kurš skaidri zina, ka vēlas darboties un neinformē uzraudzības iestādi par metodi, kādā viņš to darīs. Mēs jau esam vairāk kārt iepriekš komersantiem, kas vēlējušies ievies šo te sistēmu, norādījuši, ka Latvijā tāda būtībā nav atļauta, jo izstrādājot normatīvos aktus par nebanku kredītu devēju licencēšanu, tas tieši arī bija mērķis, lai fiziskās personas nedrīkstētu dot kredītus patērētājiem. Un līdz ar to būtībā šī te ir slēpta kreditēšanas veids, kā fiziskās personas var dot kredītus, kas absolūti nebija normatīvo aktu mērķis ieviešot licencēšanu. Bet tas ir ar likumu aizliegts vai vienkārši šobrīd tā ir jauna prakse un nav tāda likuma, kas vispār to regulētu? Mēs būtībā uzskatām, ka šāda darbība nav atļauta. Kāpēc? Tāpēc, ka Latvijā ir prasīts, lai visi kredītdevēji būtu licencēti. Tad, principā, arī nepieļaujot iespēju, ka tiktu izstrādāts likums un būtībā šāda darbība varētu turpināt un būtu vienkārši norma, kas to regulē. Mēs uzskatām, ka tas nav nepieciešams, bet, protams, ka, ja būtu tāda normatīvie akti izstrādāta un tiktu izlēmts, ka šāda darbība Latvijā ir nepieciešama, tad protams, tam ir vajadzīgs regulējums. Kādu jūs tur saredzat risinājumu? Nu, teiksim, jūs sakāt, viņi tādā veidā darboties nevar, viņi turpina darboties. Ja, mēs šobrīd lietu esam tikai uzsākuši, līdz ar to es tā nevaru daudz par to komentēt, bet būtībā mums ir mūsu rokās arī tādas pilnvaras, kā apturēt licences darbību. Cik reāli ir tas, ka apturēsiet šīta biznesa darbību, ņemot vērā, ka uzņēmēji vakar šķiet paziņoja, ka ir ieviesuši kaut kādas uzlabojumus kredītņēmēju un kredītdevēju vai investoru aizsardzībai precīzāk, bet tomēr darbība turpinās? Nu, mēs šobrīd to izvērtēsim, ja mēs konstatēsim, ka minētie riski un pārkāpumi mūsu skatījumā pastāv, tad mēs tādu lēmumu pieņemsim.